Indonēziešu pasaka Tīģeris un pērtiķis. Vec un vecos laikos, kad tīģeri pārtika nevis no gaļas, bet no kukaiņiem, visu zemi piemeklēja nepiedzīvots sausums. Džungļos sāka nobeigties zvēri, no sausuma visvairāk cieta bifelis. Viņš, būdams liels un spēcīgs, bija pieradis daudz ēst. Tagad viņš klīda no saules lēkta līdz saules rietam, meklēdam zaļu zāli, bet nekur to neatrada. Dienu no dienas bifelis kļuva vārgāks un vārgāks. Reiz, kad bifelis aiz bada grīļodamies bija aizvilcies līdz nepazīstamai upei, viņš ieraudzīja zaļu pļaviņu. Tur ganījās brieži. Sākumā brieži no bifeļa izbijās, taču pamanījuši, ka bifelis nav nekāds stiprinieks, klupa tam virsū un padzina. Tad nu bifelis, saņēmis pēdējos spēkus, aizvilkās pie džungļu valdnieka tīģera. Tīģeris bija nolicies koku ēna un kāri rija sisiņus. Bifelis apstājās tīģera priekšā un teica: "Džungļu valdniek, paglāb mani no bada nāves, pavēli briežiem mani laiz zaļajā pļaviņā, tad es būšu tev uzticams kalps un savu dzīvību atvēlēšu tev." Tīģerim kļuva bifeļa žēl, un viņš teica: "Nāc, iesim abi kopā, tad tevi neviens nedomās padzīt no pļavas." Un abi gāja uz upi. Ieraudzījuši vareno valdnieku, brieži rāmi izklīda uz visām pusēm, un bifelis nu pļaviņā varēja ganīties bez bēdas. Kopš šīs dienas tīģeris un bifelis kļuva draugi. Bifelim nekad nebija jābaidās, ja tūmā atradās tīģeris. Arī tīģeris bija apmierināts, jo bifelis, vāļādamies pa zāli, nospieda viņam daudz sisiņu un sienāžu. Gāja laiks, un bifelis pamazām kļuva spēcīgs un resns. Te gadījās, ka tīģeris, ejot uz upi dzert, pa ceļam sastapa pērtiķi. Pērtiķis teica: "O, valdniek, vai tad tev sisiņu un sienāži vēl nemaz nav apnikuši? Runā, ka pa naktīm tu nenoniecinot ne paša blusu. Tu jau laikam nezini, cik zvēru gaļa ir garšīga." "To nesalīdzināt nevar ar nieka kukaiņiem. Teikšu tev tā paklusā, ka pasaulē visgaršīgākā ir bifeļa gaļa. Pamēģini un pats pārliecināsies, ka esmu teicis baltu patiesību." Tīģeris uzklausīja pērtiķu padomu un teica: "Lielā sausuma laikā bifelis pats tika bildis, ka viņš savu dzīvību atvēlot man. Šodien pat es viņu apēdīšu." Un tīģeris aizsteidzās uz zaļo pļaviņu, kur neko ļaunu nenojauzdams ganījās viņa draugs. Tīģeris pielēca klāt bifelim un iesāka: "Tu nesen man atvēlēji savu dzīvību, ja es tevi izglābšu no bada nāves. Nu ir pienācis īstais brīdis doto solījumu pildīt. Tūlīt uz karstām pēdām es tevi apēdīšu." Izdzirdis tādu tīģera valodu, bifelis pārskaitās. Acis viņam pieplūda ar asinīm, muskuļi saspringa. Savus šausmīgos ragus pagriezis pret tīģeri, bifelis metās cīņā. "Negodīgais," dusmās iebļāvās tīģeris, "vai tad tu man neatvēlēji savu dzīvību, vai tad es tevi nepaglābu no bada nāves?" Bifelis atbildēja: "Mani vārdi bija jāsaprot tā, ka es allaž būšu tev uzticīgs un tevi aizsargāšu pret ienaidniekiem, nebaidoties no nāves. Man tava aizsardzība nav vajadzīga, nepateicīgais," norēcās tīģeris. "Tad zini, kopš šī brīža es pārtikšu no gaļas, nevis no pretīgajiem kukaiņiem. Katrā ziņā gribu pamēģināt, kā garšo tava gaļa." Un nikni pakulstījis asti tīģeris nozuda piezoknī. Kad bifelis palika viens, viņam kļuva skumji. Kā nu ne? Viņa labākais draugs tīģeris tagad bija kļuvis par nāvīgāko ienaidnieku. Saskuma arī tīģeris. Viņam bija žēl zaudēt tās draudzības. Bet melnnesis pērtiķis jau bija paguvis visiem džungļos izpļāpāt, ka tīģeris nozvērējies apēst bifeli. Lai nezaudētu cieņu padotu acīs, tīģeris sāka uzglūnēt bifelim. Taču pārsteigt bifeli nebija nieks. Tīģeris trīs reizes metās bifelim virsū un trīs reizes bifelis viņu paņēma uz ragiem. Tīģerim kažoks bija vienos caurumos.
Zaudējis cerības nogaršot bifeļa gaļu, tīģeris devās pie pērtiķa. Pērtiķis ieraudzīja tīģeri un iesaucās. Tu laikam atnāci man pateikties par padomu? Nu, kā tev garšo bifeļa gaļa? Bifelis nav tāds muļķis, ka ļaus sevi apēst, ierēcās tīģeris. Es tomēr uzzināšu, kā garšo gaļa. To teicis, tīģeris nomiedza pērtiķi un to apēda.